Varbūt tu vari tutoriālu uztaisīt priekš Juri. Juri, es esmu veikin to, es mātiecis bija dafigā, bet padiegs to, tu to biji pie gata, tu smini pēc smirīgiem zeķiem, gats to ir pateicis tiešādē. Es paiks tev, tev derēt 103 dienā nomazgāties un izmantot odekolons un smaržas. Citādāk nerādas meitenes acīs, jo tu nežēlīgi smir. Bet vai tu atnāksi, kad man vairs nebūs 16?